Gadā katram ir tikai viena dzimšanas diena, bet 18. novembris, kad pirms 94 gadiem dzimusi mūsu valsts, ir svētki visiem. Šodien svētki sajūta noteikti ir jūtama, cilvēki jau sāk pulcēties, svecīties deg. Karogi visur ir izkārt un arī mazi bērni staigā maziem karodziņiem rokā, tā kā es domāju, ka jā, mazā paaudze arī svin. Par svētku muzikālo akcentu Jelgavā kļuva koncerts Svētās Annas katedrālē, kurā skanēja latviešu komponistus atcerēta kora mūzika. Bet tikmēr Hercoga Jēkaba laukumā bērnudārs un skolas veidoja savu dāvanu Latvijai. Vairāk nekā 20 sveču kompozīcijas, kurās ietverts visas tās vēlmes, ko jelgavnieks savā zemē visvairāk vēlētos redzēt. Šeit ir redzams Māras krusts, tas simbolizē drošību, stabilitāti, kas arī ir vajadzīga mūsu valstī. Šeit ir starta ligzda, tas ir domāts, lai dzimtu bērniņa, lai mums būtu valsts, lai mums būtu nācija. Latvijas dzimšanas dienā netiek aizmirsts arī mūsu novadnieks, valsts pirmais prezidents un demokrātijas pamatlicējs Jānis Čaksta. Varbūt šis tas ir jāsakārto. Nu, Latvija, kurā gadījumā ir tā vieta, kur mums ir jau, kur mums ir jāattīstās, kur jābūt ir mūsu bērniem un mazbērniem. Pēc pusdienās iedus pie pieminekļu nolika amatpersonas, bet vēlā vakara stundā, gluži kā čaklās skudriņas, vienu aiz otru pieminekļu pakājies svecītas iededz simtiem jelgavnieku, bet par svētku kulmināciju noteikti kļuva salūts, kas vienkopus pulcēja tūkstošiem pilsētas novada un arī tālākas apkaimes ļaužu. Ko jums pašam nozīmē Latvija? Dzimteni. Tēvzemi. Kāda ir tā dzimtene? Nu, es ar viņu lepojos. Man patīk dzīvot Latvijā. Sandra Leitāne, Zanes Zemniec, Māris Martinsons, Andris Pāns, TV Spektrs.